Šeit visur jūtam vēstures elpa. Piemiņas akmens sēravotam, kas dziedina jau kopš 12. Ozols, ko par godu sanatorijai pirms pusgadsimta iestādījis prezidents Kārlis Ulmans. Joprojām vēl zaļo. Ko domā un atceras Jansona Māra. – 1718. gadā te atradās Zaldāta nometne. Rīgas garnizons ārstējās no mēra. Un mēris atkāpās sēravota dziedinošā spēka priekšā. Par to ieinteresējās ķeizariene Katrīna II, bet aizņemtai karā ar turkiem un nepaklausīgiem Pugačovu zemniekiem viņai nebija naudas, lai rūpētos par pavalsnieku veselību. Baronam Korfam arī nebija naudas, lai sūtītu brāli uz ārzemēm ārstēties. Dzersi vietējo sērūdeni, viņš teica. Un tavu brīnumu brālis izveseļojās. Tad 1796. gadā viņš lika uzcelt pirmo vannu māju, tā likdams pamats Baldonas kūrotam, kas ir vecākā šāda tipa iestāde visā Baltijā. Patīkamais klimats, sēravota dziedinošās īpašības, dūņu vanna, kā arī tums Rīgai 18. 19. gadsimta mijā padara Baldoni par vienu no iecienītākajām peldu iestādēm. Lielisks parks. Tiltiņi kā radīts, lai it kā nejauši satiktos. Tā Baldona uztvēra kino ļaudis pirms gadiem 50. Latvijas republikas laikā Baldona nedaudz aizēno jaunākais un bagātākais ķemeru kūrots, bet arī tad par viesu trūkumu sūdzēties nevarēja. Viss tāpat kā tagad. Tāpat spirdzinoši ēnas sniedz parks. Sērvots ķirzeciņi izskatās kā dekorācija tā laika amerikāņu filmās par mīlestību. Gabaliņš, saulaini, celuloīdi ilūzija. Ja nu arī mēs palūgt stārķi, atnes mums tieši tādu puisīti. Tad nāca karš un dzīva citu pasaulēm. Viss tāpat kā toreiz, gandrīz tāpat. Baseins, kādreiz lielākais atklātais peldbaseins Latvijā, autobusi,
Varbūt tikai cilvēki kļuvuši mazāk uzmanīgi. Mauriņš, kas atgādina, ka atrodies vēstures tradīcijām apvītā vietā. Daba, neraugoties uz pārnodarījumiem, joprojām vēl mūs pacieš. Mēs joprojām cenšamies pie tās izrauties. Tagad parka alejās staigā citas puses ļaudis, skan citas valodas. Daba sniedz spirdzinājumu gan kara veterānam, gan arī priekšniekam. Sēravots vāverīts tagad veldzē citas lūpas. Pat strūklakai reizēm nepieciešama atpūta, ne tikai cilvēkam vien, un pat dabai tā vajadzīga. Tomēr pat aizmigusi ziemas miegā, daba izlīdzina ikdienā uzkrāto sasprindzinājumu un pārpūlētos nervus. Tāpēc Baldonē jūs gaida visu gadu. Jūsu rīcībā 532 vietas galvenajā korpusā. Patīkams interjers. Labi iekārtoti divvietīgi numuri. Dziedniecība Baldonas sanatorijā visvairāk piemērota tiem, kas cieš no kaulu un locītavu sāpēm, kā arī meitenēm, kam radušās problēmas saprasties ar stārķi.
Kā viņi te pievilina, to stārķi. Vingrinājumi, lai izkoptu un harmonizētu tās muskuļu grupas, kas atrofējas kantorī sēžot, un tās, kas pārkolētas staipot smagās iepirkuma somas. Zemūdens masāža, sērūdens vannas. Dūņu aplikācijas. Jā. Pat dubļiem apliec cilvēks, tā jūtas labāk nekā mājās. Četrkameru vannas un kaskādas peldes. Arī ziemā var izbaudīt plunčāšanās priekus. Tās procedūras dod gan kaut ko. Redz kāds sitiens. Iepazīties ar tiem, ko jau sen pazīst no kino un teleekrāna pasaules, var koncertzālē. Kafejnīca, kurā joprojām vēl dabūjama kafija. Arī saldējums. Kafejnīca, kur sarunās ar jauniegūtajām paziņām, aizmirstas paša ķibeles. Medicīnas personāls, izstrādājot efektīgas dzirdināšanas metodas, kop senu tradīciju, ko iedibinājis Kurzemes dakteris Kārlis Kristians Sīmans, kas pirmais aprakstījis Baldonas sērovu dziedinošo ietekmi. Sanatorijas galvenais ārsts Rihards Šteltiņš. Pinzelē mudīgi. Re pavasars jau nokrāsojis dabu košos viegprātīgos toņos. Jūs esat izvēlējies ārstēties Baldonē? Precīzi trāpīt.